Vēsturiskā un ainaviski glezdainā vietā Ogres upes krastā ērgļos durvis vērusi Mailīša auduma fabrika. Tās īpašniece un idejas autora Ilze Mailīte audēja nu jau vismaz ceturtajā paudzē. Ir brīnums. Faktiski es varētu arī tā teikt, ir brīnums noticis, jo šī te pusmāja ir nojaukta nost un uzcelta šobrīd darbnīca. Un šogad es esmu saņēmis tik skaistas un lielas dāvanas no meitas, kura man uzdāvināja savu, nu, savu darināto tautastērpu, ēgļu tautastērpu, un tagad vēl šī darbnīca. Droši vien apnika strādāt Jelgavā, Rīgā, jo es principā esmu maģistra grāds hidroinženieru zinātnē, kas nu, galīgi nav saistīts ne ar aušanu, ne ar tādām ļoti radošām lietām. Bet nu, tā aušanas vēlme bija stiprāka par to iegūto maģistra grādu. Meitas vēlmi turpināt dzimtas paaudžu amatprasmi atgriežoties laukos un izveidojot pat savu darbnīcu, par sava veida brīdumu sauc arī Ilzes mamma Inese Mailīte, Latvijā plaši atpazīstama kultūras darbiniece un tautas daļamata meistere. Iespējams, ka vēl tālākā pagātnē, es nezinu, bet vecā mamma bija noteikti audē, un vecās mammas austā vārtmala šodien ir Ilzē klēta mugurā. No vecās mammas, no manas vecās mammas austās vadmalas. Un mamma 39. Gadā izšuva ārkārtīgi skaistu galdautu, ko 40. Gada dziesmasvētkos, Latgales dziesmasvētkos izstādē viņai piešķīra zelta medaļu. Un tas galdauts vēl mums mājās ir, un viņš ir kā tāds goda galdauts. Un es nezinu, kādā veidā tas varēja notikt šis te brīnums, ka patiesībā meita pārņem to, ko... Nu, es nesaprotu, izmācoties par vides inženieri, kā var sākt taust, es nezinu, atgriezties laukos, aizmukt no pilsētas, bet nu, laikam ir iedēstīts pareizais stāds. Kā stāsta Mailītes, darbnīca tapusi pārbūvējot Breikšu ģimenes 1938. Gadā celtās zemzara mājas, kur Inese un Ilze mīt kopš 2006. Gada, izveidojot vietu, kas kalpos nevien kā pašu aušanas darbnīca, bet vieta meistarklasēm un viedām tikšanās reizēm, tāds sava veida kultūras un izglītības centrs. Būs droši vien takas kādreiz, bet principā šeit ir viedo punktu vieta. Tātad ir dažādi punkti, ir aušanas punkts, ir tautas dziesmu punkts, ir tautas tērpa punkts, un šis te veidojās kā tāds punktu sakopojums, viedais laukums, kur mūsu senču gudrības saskaras ar mūsdienu iespējām. Par to lieliski liecina Somijā ražotās šeit uzstādītās Baltijā pirmās programmējumās datorstēles, kas būtiski atvieglina aušanas procesu. Šeit ir 24 nīšu kārtas, lai ar viņām austu sarežģītus rakstus vajadzētu 12 pamines tur apakšā. Kas var vienu, otru, kas var saprast, kura pamina jāmin. Šeit ir viens pedālīts un raksts uzzīmējis datorā, un tas ir iegūms vislielākais. Vienkārši, skaisti un elementāri. Kopumā darbnīcā paredzētas 8 steles, un kā uzsver Ilzes draugs Artūrs, tieši senatnīguma pieskāriens šim amatam dodot patieso garšu. Es personīgi strādāju ar veciem Viļumsona stelēm. Man tieši tas patīk, tā senatnes elpa tajā visā. Tapušas ir pagaidām 4 segas un kādi 15 paklājiņi, tas ir aptuveni 4 mēnešos. Vēl viena sega ir uz stelēm, jā, un tagad arī jaudīšu komplektās pilvendrānas. Tas ir viegli vai grūti? Tas ir viegli, ja patīk un padodas. Līdz ar apsveicējiem Mailīšu fabrikas atvēršanas svētkos arī lauku atbalsta dienests, kas devis zaļo gaismu projektam, kura ietveros realizēta gan ēkas projektēšana un būvniecība, gan datorsteļu un citu nepieciešamo lietu iegāde. Mēs paļāvāmies, ticējām rakstītajam, ticējām arī idejas autorei, viņas stāstījumam, un nu, tagad tiešām mums ir liels prieks un gandarījums, ka tas viss ir realizēts. Un šeit mēs redzēsim, kā tā latviskā dzīvesziņa, kas gan Ilzē, gan viņas mammā ir vērojama, tiks turpināta. Mēs paši audīsim, paši strādāsim, bet nu, nebūs liekt iespēja jebkuram šeit atnākt un paskatīties to, kā var šķeterēt, kā var tīciju, kā var vērt vilnu. Tas viss atgriežas. Tas, kas notiek kaut kā brīnumaini, ir tas, ka mēs atgriežamies tiešām pie īstām lietām, faktiskām tādām nu, tīrām lietām. Un tas ir tik svarīgi katram atgriezties pie šīm īstajām
labajām lietām. Godā turēta latviskā dzīves ziņa un amata prasme ar vēlmi to nodot tālāk, bet pāri visam – mīlestību uz darbu un līdz cilvēkiem. Tas ir pamatu pamats, kas raksturo Mailīšu darbnīcu un pašas sirsnīgas, maidīgās meistares.